Re, viss ēters ir te! Lai pēc iespējas ātrāk mazinātu enerģētisko atkarību no Krievijas vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija plāno pātrināt lielo vēja parku izbūvi, ietekmes uz vidi novērtējumu aizstājot ar tehniskajiem noteikumiem. Tā jūs būtu ietvertas vides prasības, bet būvatļauju piešķiršanu nodot būvniecības valsts kontrolas birojam. Paredzēts, ka tādajādi nepieciešamo procedūru ilgums aizņems 6 mēnešus līdšanējo 3,5 gadu vietā. Vēja un saules potenciāls enerģijas radīšanā Latvijā līdz šim praktiski gandrīz netiek izmantots. No elektroenerģijas piegādes iekšējiem tirgumu kopējā apjoma vēja saražotā elektroenerģija esot tikai 3%, bet jebkuri centieni izveidot jaunus vēja parkus saduras pret garām tiesvedībām. Pašreizējā kārtība nosaka, ka gala lēmums par būvatļaujas izsniegšanu vēja būvniecībai jāpieņem pašvaldībai, kas tādējādi nokļūst teju vai ķīlnieku lomā, jo neatkarīgi no tā, kam teikt jā, otra puse to pārsūdzēs. Mēs laikam esam vienotām retajām pašvaldībām, kur tiešām notiek šī tiesvedība par vēja parkiem. 7. aprīlī būs otrās instances rezultāts, bet tas, kad mēs gaidām šo tiesisko regulējumu, protams. Mainoties ģeopolitiskajai situācijai, enerģetiskās atkarības mazināšana ir ļoti svarīga, tāpēc varam prezentējis informatīvo ziņojumu par vēja elektrostaciju virs 50 megavatiem procedūras optimizēšanu, samazinot procedūras ilgumu no vairākiem gadiem līdz 6 mēnešiem. Procedūrā ir paredzēts, ka sākotnēji, kad uzņēmējs atnāks ar savu ieceri, tur jau pamatā ir tā, ka uzņēmēji jau ir veikuši ļoti nozīmīgu izpētes darbu, lai saprastu, kur to var realizēt. Valsts vides dienas izdos tehniskos noteikumus, kuros tiks ietvērtas vides aizsardzības prasības un citi noteikumi, kas ir jāievēro. Pēc tam ministru kabinets pieņems lēmumu par nacionālā interešu objekta status noteikšanu. Plānots, ka tādajādi vairs nebūs vajadzīgs ietekmes uz vidi novērtējums, kur izstrāda prasa vismaz gadu, un nereti atzinums var būt arī negatīvs. Savukārt būvatļaujas izsniegšana, objekta pieņemšana eksploatācijā un būvniecības kontrole būtu nevis pašvaldību, bet būvniecības valsts kontrolas biroja pārziņā. Sabiedrības tā iesaistu ir tā kā mazi paredzēta, bet tas, kad ir nepieciešams šais apstākļos un pie šīs ģeopolitiskās situācijas kaut kādas izmaiņas, lai šo problēmu varētu risināt savādāk, tas, protams, ir nepieciešams. Mēs pat atbalstītu šādu vēja parku būvniecību, ja tas būtu mežu teritorijās vai kaut kādās teritorijās, kas nebūtu lauksaimniecības zemes. Nu, labajās zemgalē, labajās lauksaimniecības zemēs nu nebūtu tas labākais, manuprāt, variants. Vēja enerģijas asociācijā RTV teica, ka virziens esot pareizs, bet ziņojumā esot saskatām riski iespējamām tiesvedībām. Bet stāsts ir pa niansēm. Vienkārši tam gala risinājumam ir jābūt tādam, kaut trešo reizi teikšu, tādam, kurš ietver sevī gan enerģētikas intereses, štūlītējs uzreiz atrisināmās, gan tomēr arī pašvaldību un vidas, teiksim, vidas jautājumu pārstāvju intereses. Tam jābūt ir joprojām balansā, un tam to balansu nevar panākt kādu no šiem interesēm vienkārši atmetot. Asociācijas ieskatā pirms lēmuma pieņemšanas būtu nepieciešama diskusija ar visām iesaistītajām pusēm. Tikmēr ministrija plāno, ka likumam, kas regulētu šos procesus, valdībā jānonāk mēnešu laikā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.